Pēc veiksmīgi aizvadītas sezonas uzvaru lauriem un sportistu panākumiem pasaules līmenī pienāktos svinīgs un sportistus godinošs pasākums, taču šī brīža situācija to liec. Tādēļ, lai kaut nedaudz pateiktos par ieguldīto darbu, Madona aizvadīts brīdis, sakot paldies tiem, kuri spītējot apstākļiem, spoži nesuši Latvijas un Madonas vārdu pasaulē. Tika godināti Madonas novada sportisti, kuri ir pārstāvējuši Latvijas valsts izlasi Eiropas un pasaules čempionātos distanču slēpošanā, biatlonā un ziemas orientēšanās ar slēpēm. Pasaules un Eiropas šīs te sacensības tika pieļautas un atļautas, un pirmo reizi novada vēsturē tik kuplus dalībnieku skaits, tie 15 sportisti kopumā ir pārstāvējuši Latvijas valsti, un tas mūsu uzskatā ir ļoti liels panākums, un panākuma atslēga droši vien ir šis Smeceres Sils, kur bija iespēja trenēties jau no decembra. Viņi nav pārtraukuši un nebija pārtraukuši treniņus nevienu dienu. Trenējās un, kā redzat, arī madoniešiem, pateicoties gan tam apstākļiem, kur viņi trenējās, arī treneriem, kas viņus trenē, ir aizņēmuši lielāko vietu no Latvijas izlases kvotām. Tā kā liels paldies gan dalībniekiem, gan arī treneriem par viņu ieguldīto darbu. Būtiski, ka šogad pirmo reizi Latvija piedalījās pasaules čempionātā slēpošanā stafetē, iegūstot 15. vietu. Latvijas četrinieku veidoja madonieši – Raimo Vīgans, Indulis Bikše, Niks Saulītis un Lauris Kaparkalējs, kurš aizvadīto sezonu vērtē kā izdevušos. Diemžēl nenotika nekāda veida sacensības Latvijā, par ko nedaudz tāds rūgtums, bet vērtējot šo situāciju, kāda ir gan Latvijā, gan pasaulē, tad prieks, ka sanāca aizbraukt uz pasaules junior čempionātu un pasaules čempionātu. Un junior čempionātā ieguva arī 62. Vietu 10 km brīvā stila slēpojumā, kas man bija tāds labs atskaites punkts nākamajām sezonām un redzēju, kā brauc lielie top sportisti pasaules čempionātā un tad noteikti būs mērķi tālākām sezonām. To, ka daudz vietas sacensības tika atceltas, Lauris savā ziņā uztver kā vēl vienu motivācijas avotu. Motivācija rodas tajos brīžos, kad tiek saplānotas par spīti visam kādas treniņu nometnes vai tu zini, ka būs kādas sacensības un tas dod tādu vēl lielāku motivāciju nekā varbūt parastā sezonā, kur sacensību būtu pāri pārēm. Tev uz tām vienām ir ļoti jāgatavojas un ja tu zini, ka būs, tad būs sacensības. Līdz ar Lauri pasaules un Eiropas čempionātos distanču slēpošanā veiksmīgi startējuši Līva Šahno, Kiti Auziņa, Raimo Vīgans, Indulis Bikše, Niks Saulītis un Ilvars Bisenieks. Biatlonā Ieva Pūce, Edgars Mīse un Līva Šahno. Savukārt ziemas orientēšanās sportā ar slēpēm Jānis Baunis, Uģis Roberts Beķeris, Dāvis Vintišs, Ritvers Ļepeškins, Elīza Macena un Anete Straute, kuras treneris Alaš pozitīvi noskaņotais vestienietis Juris Švarts. Šo meistarīgāko audzēkņu skaits nav liels. Ka, piemēram, meistarības grupās tur ir 3-4 audzēkņi treniņu grupā. Man šī gadījumā no ziemas audzēkņiem aktīvākā bija Anete Straute, kas arī startēja tātad Igaunijā Eiropas čempionātā. Šeit Smecēsilā viss gatavs, ziema bija superīga priekš Smecēsilā. Treniņi reāli atļauti līdz 10 cilvēkiem. Pārī audzēkņi man vestienā. Vestienā sniegs bija ļoti labs, aizvakar vēl pabeidzām tik slēgot. Mēs valstiskā līmenī esam pacēluši, piemēram, arī šo pašu slēpošanu, kas ir gan ne ar mūsu audzēkni, ar Patrīci Ēdu, ko ja drīkst arī viņu palielīt. Jā. Tādā līmenī, kad Latvija ir parādījusi, ka arī Latvijā var izaugt lieli sportisti, kaut gan ne tikai Patrīci, tāpat mūsu Vīgans, jā, arī orientieristi, kuri ir piemēram, tai pašā stafetē iegūst pasaulē otro vietu. Tātad vajag tikai attiecīgus laika apstākļus, gudrus trenerus un uzcītīgus pašus audzēkņus. Aira Bērziņa un Arama, Dainis Vuškāns, Agnese Caune, Zintis Bikše, Gunārs Ikaunieks un Juris Švarts. Treneri, bez kuru darba nebūtu iepriekš minēto panākumu. Jāpiebilst, ka saistībā ar Madonu un sportu, Startautiskā biatlona federācija lēmusi, ka Eiropas junioru čempionāts biatlonā 2023. Gada februārī notiks Madonā. Tas, kā zināms, bija iecerēts jau šogad, taču rūpēs par sportistu drošību tas tika atcelts. Tāpat tiek plānots, ka 2023. Gadā Smeceresila bāzē norisināsies Eiropas čempionāts un pasaules junioru ziemas orientēšanās sacensības, kas atkal madoniešiem paver iespēju uzvarām, šoreiz savās mājās. Sandra Zariņa, Elvis Cezars, RedTV.